Re! Viss ēters ir te! Kopš pirmdienas, kad 66 vēlēšanu iecirkņos sākās iepriekšējā balsošana 14. Saimas vēlēšanās, tie bijuši atvērti jau divas dienas, un šodien būs trešā, kad balsi var nodot glabāšanā vēl pirms oficiālās balsošanas dienas. Līdz šim zināms, ka arī otrajā balsu nodošanas dienā vēlētāju aktivitāte bijusi lielāka nekā pirms 4 gadiem. Par iepriekšējo nobalsošanu, par procedūrām vēlēšanu dienā rīt un to, ko noteikti tajā neaizmirst. To mēs tūdaļ veicāsim Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājai Kristīnai Bērziņai. Labrīt! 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 Es saprotu, ka par kopējo aktivitāti nevar daudz spriest no tām balss nodošanas glabāšanā dienām, bet ja mēs skatāmies varbūt ar kaut kādām paralēlēm citus gadus, nu, tas var kalpot par kaut kādu indikātoru ja, salīdzinājumā. Ko mēs sagaidām rīt, ka būs īstās? Es teiktu, ka drīzāk nevar viss, jo pašvaldība vēlšana pieredze mums liecināja, ka iepriekšējās balsošanas dienā bija ļoti laba aktivitāte, ja salīdzināja ar iepriekšējām, bet nu, vēlēšana dienā mēs visi zinām, ka viņa tā aktivitāte nebija laba. Līdz ar to, nu, tas rādītājs, kad varētu spriest par tādu kopējo aktivitāti, varētu būt vēlēšana dienas dati uz 2012, tad tās tendences jau ir tādas ticamākas un labāk redzamas. Jāsaprot, ka iespēja nodot balsu glabāšanā izmantot tie cilvēki, nu, kuri vairāk motivēti piedalīties vēlēšanās, kuri ir atraduši laiku pat stāvēt rindā, nu, tik ļoti motivēti viņi ir piedalīties. Līdz ar to tas noteikti nevar kalpot par kopējās aktivitātes tādu tendenču rādītāju, un es aizvien aicinātu visus vēlētājus balsot tieši nākt vēlēšanu dienā, kad tas process būs ātrāks, kad nav balss vairs jāliek tajā dubultajā aploksnē, kas arī prasa laiku, jo tās ir jāuzrakstotāji vārds, uzvārds un kārtas numurs. Līdz ar to tiešām visi, kuriem ir iespēja nobalsot vēlēšanu dienā, laipni aicināti, to darīt tieši vēlēšanu dienā. Mhm. Jā, daudziem bija mazliet mulsums par šo aicinājumu, bet tagad skaidrs jūs saligāt visus punktiņus uz i par to, kāpēc tad ērtāk un vieglāk arī vēlēšanu komisijām, kurām noteikti vēl smags darba celiens priekšā, tomēr būtu apstrādāt tās balsis, kas tiks saņemtas rīt. Bet, protams, nu, ja nav tādas iespējas, tad labāk vēl šodien, vai ne paspēt? Jā, tieši tā. Nu, šī iespēja ir tieši paredzēta tiem vēlētājiem, kuri izceļos uz ārvalstīm, varbūt tieši vēlēšanu dienā, kuriem vēlēšanu dienā ir jādežūrē 24 stundas, lai gan dežūras, nu tādas, ko nevar atcelt dežūras. Savukārt, nu, ja ir jāstrādā, tad tomēr vēl ir arī iespēja aprunāties ar darba devēju, kura pienākums būtu laist darbinieku nobalsot uz to brīdi, nu, kas nepieciešams balsošanai atrast tuvāko vēlēšanu iecirkni darba vietai un tomēr izrauties nobalsot. Par rītdienu, par aktuālo īsto centrālo vēlēšanu dienu, ja mēs runājam, tad iespēja atgādināt lūdzu vēlreiz balsot ir ne tikai vienā iecirknī, kā dažkārt ir bijis pēc reģistrētiem sarakstiem, bet jebkur. Ja, tad visā valstī, nevis tikai savā vēlēšanu apgabalā vai savā pašvaldībā. Jā, pilnīgi pareizi. Saimas vēlēšanās mēs varam balsot jebkurā vēlēšanu iecirknī visā valstī vai jebkurā vēlēšanu iecirknī ārvalstīs. Arī ārvalstīs mums ir 81 vēlēšanu iecirknis. Tad noteikti šo iespēju var izmantot. Protams, tas, kas jāatceras, katrā vēlēšanu apgabalā būs citi deputātu kandidāti sarakstos. Partiju saraksti, partiju apvienības saraksti ir vieni un tie paši, numuri ir vieni un tie paši. Savukārt deputātu kandidātu saraksts šajā attiecīgajā partiju sarakstā ir atšķirīgs. Tā kā ir elektroniskie saraksti, tiešām ļoti svarīgs ir kiberdrošības jautājums. Es saprotu, ka tas ir jau laicīgi noteikti risināts, vai jūs varat iezīmēt to. Nu, teiksim, garantēt neko nekad nevar, ja? Bet to drošības līmeni, kam ir pievērsta uzmanība, apzinoties to, cik būtisks būs šis tiešsaistes reģistrs arī šajās vēlēšanās. Jā, tieši tā, visas vēlēšanās izmantotās infrastruktūra ir kritiskā infrastruktūra un attiecīgi tādā līmenī arī viņa tiek aizsargāta. Mums palīgos nāk visi dienesti, kas ir iesaistīti tātad kiberdrošībā un IT sistēma drošībā. Līdz ar to ļoti ceru, pat ja tie uzbrukumi būs, ko nevar izslēgt, kā nu, atbildīgie dienesti spēs tos novērst, atvairīt. Mhm.
Paldies par sarunu. Noteikti, paldies. Lai izdodas šis intensīvais darba cēliens, kas ir gaidāms vēl šodien un arī rīt, un arī skaitot balsis pēc tam. Paldies par sarunu. Mēs sakām Kristīnai Bērziņai, Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājai. Un atgādināsim arī, ka personas dokumentu derīguma termiņam noteikti, lai tas jūs nesatraucīja arī pandēmijas laikā, nav izdevies nomainīt to. Tātad pieņems lēmums, ka personu apliecinošu dokumenti, kam no 2020. Gada 1. Marta ir beidzies derīguma termiņš, tie būs pilnībā derīgi un izmantojami, lai varētu